cool. Cool, cool, cool. Nu, vat, jā. Nu, ko mēs esam kopā ar Elīzu? Mūsu pašu pirmo viesi, pirmais latvietis uz mēnesi podcastā. Tikko kā reiz abas divas satikāmies un domājām, kad tas notika divi gadi atpakaļ gadu, bet laikam jau divi. Jā, nu, esi sveicināt atkal uz mēnesi, Elīza. Nu, čau, es tieši par šo šodien atcerējos, ka tāds pagodinājums būtu pirmajam viesim savā pirmajā podcast epizodē. Nu, super, jā, wow. Un man prieks skatīties, kā tas viss ir izvērties un kā tas viss aug tev un malacis un jā. Catch-ups. Jā, Elīza mums ir dziedātāja, mūziķa, dziesma autora, ļoti radoša būtne, un man pašai vienkārši mūzika ļoti tuva un interesē. Man ir tāds, ka, ja es varu parunāties ar Elīzu, man ir tāda sajūta, ka es varu parunāties ar Britney Spears vai kaut ko tādu. Jo vienkārši tu esi dziļi tajā visā iekšā, un arī apusēs prieks skarīties, kā tu auc, ko tu dari, bet līdz tam mēs vēl nonāksim. Tīri tā, kā tev pagāja pēdējie divi gadi, kā tu varētu pastāstīt sajūtas ar Covida pasauli, ar visiem lockdowniem, un tagad mums ir tā kā nedaudz brīvība. Kā tev pagāja šis laiks? Jā, nu, ja tā padomā, ja tā atskatās uz pēdējiem diviem gadiem, es atdomāju šodien 2020. un 2021. Jā. Man tāds liekas, ka viņš tāds viens gads ir bijis īstenībā. Es īsti, nu, labi, es tagad varu saprast, kas ir tā pēc notikumiem, ko es darīju un ar ko es biju aizņemta, bet, nu jā, man tā liekas, ka tas viss tā vilkās garumā mazliet. Mm-hmm. Tā teikt, ļoti daudz, kas mainījās manā dzīvē, tajā pašā laikā es ļoti daudz arī rakstīju mūziku, ļoti daudz radoši nodarbojos ar saviem projektiem, bet jā, pagājušais gads, pirms mēs runājām ar tevi 2020. gadā. Jā, es biju laikam, laikam habit, un tas bija tāds gads, kas man likās, super, būs ļoti aktīvi ar mūziku, viss aizies, un tad tieši sākās lockdown, man bija tāds, ok, let's recap. Step back. tā kā sāksim plānot no jauna un citādāk. Mm-hmm. Un pagājušais gads man īstenībā bija diezgan klus tādā ziņā, ka man nebija daudz releases un man nebija tādi daudz tā kā loud, exciting announcements, bet tajā pašā laikā es pabeidzu savu pirmo EP albumu, kas man ir ļoti superīgs projekts, kas būs šogad, bet jā, pagājušais gads pagāja pārāk ātri, pārāk klusi, manuprāt, bet tajā pašā laikā esmu ļoti pateicīga, ka man bija tas laiks tā kā klusītēm izdarīt to, kas jau bija sen plānots un pabeigt, un tagad ir tāds, ok, 2022, let's go! Let's go, un tik tiešām let's go, jo, nu, paldies Dievam, pasaule pamazām sāk vērties vaļā. Es sevi šeit, mums abām divām dzīvojot Londonzemē, Anglijā, tad, nu, dzīve tādā ziņā šeit ir ļoti atvērta, kas ļoti, ļoti priecē. Tev arī bija tā līdzīga, ka par cik, nu, jā, pagājušie divi gadi tā kā tādi saplūduši, bet tajā pašā laikā, nu, to nevarētu nosaukt par stagnāciju, bet viņa tā kā bija tā kā iesprūdas laikā, Un tu vari tā kā nodarboties savām lietām, kā tu saki, klusībā, bet kas man ir tā kā tā dīvaini priecēja bija tas, ka mēs visi bijām vienā tajā laika posmā, ka nebija tā sajūta, ka visi citi kaut ko ļoti daudz iet un dara, un es tik ļoti tā kā nevaru, ja, jo, un man likās, ka varbūt kaut kādā veidā tas ir tā kā mums visus atmet, un mums visiem tā kā ir tāds laiks dots ar sevi, nu tā kā, jā, iečekoties ar sevi pašiem. Tā var būt arī līdzīgs sajūts. Jā, noteikti. Man liekas, ka tas bija, jā, ganīs mums visiem, nu, tas bija daudziem, bet tajā pašā laikā es uzskatu, ka, nu, kāds jau to laiku izmantoja tā, kā viņiem likās nepieciešams vai noderīgi, un daudziem tas bija tā ļoti, nu, nezinu, atkarībā kāda ir personība, personalitāte. Mm. Man tas īsmā palīdzēja, jo man laiks ar sevi un laiks vienatnē un ar mūziku un tādām lietām ir ļoti svarīgs un ļoti palīdz tā radīt un atpūsties un tā kā grow, bet man liekas, ka daudziem, kam tiešām vajag to saskarsmi ar cilvēkiem un vienmēr to enerģiju no cilvēkiem, tiem varbūt bija grūtāk, bet tai arī
jā, nu, dzirdēt jau varēja visādas viedokļus. Tur daudz čītēja, daudz bija priecīgi, daudz bija tā, ka nevarēja sagaidīt. There's always someone's gonna be complaining, you know? Jā, tieši tā. Man liekas, ka jā, tajā pašā laikā visiem bija tāds laiks apdomāties un saprast, who are we, what are we doing, why are we here? Un man liekas, ka jā, man pašai kaut kā tas, es kaut kad tieši aizvakar domāju par to, ka cik tas bija tāds noderīgs laiks īstenībā priekš radoši priekš manis. Jā. Es pilnībā varu piekrist, jā, es arī tā kā varbūt arī radoša būtne un kopā esot radošiem cilvēkiem, liekas, ka tik tiešām lielākajā daļai tas nospēlēja tādu labāku lomu, jā, lai gan arī varbūt bija kaut kādi struggle, bet tas tā kā viss, nu, vajadzīgs. Jā. Vienkārši nebija tā sajūta, ka kaut kur tur drausmīgi steidzies, jā, bija tāds, ok, strādā pie tās savas vienas lietas. Un tagad ir tā, ka tev ir kaut kur jāskan tāds. Kas? What? Yeah. Tā, ka jā, ir tā bišķīt, man liekas, ka visa pasaule tā bišķīt mainās uz to, ka visi saprot to, cik ļoti svarīgi ir have your own pace, have your own space un tā. Mm-hmm. Bet, nu, Londonā ir grūti to tā kā varbūt, es nezinu, kā jau pasaka, corporate world, it's not the same. Yeah. Bet, man liekas, ka ir daudz, kas mainījies tādā ziņā. Ļoti daudz, kas ir mainījies, jā, gan šeit, gan pasaulē. Bet ko jā. Tur par to pasauli? Es gribu tas vairāk tavā pasaulītē. Jā. Jā, tu jau pati minēji, ka tev nāk ārā EP. Tu varbūt mums varētu pastāstīt, ko tieši nozīmē, kas ir EP, ko viņš ir atšķirīgs no albuma, un vai tas tā kā ir... Jā, jo man ir vēl tev tā kā pēc tam jautājums, ko es varbūt tagad varu atklāt. Cik es atceros, divi gadu atpakaļ, mēs runājām, ka tev laikam, tev ir tā kā līgums ar record label vai nav? Vēl nav. No. Ok, tas bija, es vienkārši gribu atcerties, mēs runājām par to dziedāt. Es runāju ar publishing, man ir tā kā līgums ar publishing company, bet tas nav īsti record label, tas ir, es pat nezinu, kā latviska publishing company tulkojās, kāds man varētu palīdzēt. Jā, es strādāju, mans mērķis ir tā kā uz record label deal, tajā pašā laikā tagad tik viss tik ļoti mainās, un ir independent artist, tik daudz iespējas un opcijas, tā kā es nezinu. Jā. Nu, to tā kā vēl laiks bez mazai rādīs tieši tā. Bet, nu, labi, tad tā kā pastāst, ar ko ir atšķirīgs EP no albuma un kāpēc EP varbūt ir svarīgs, nu, tā kā kaut kas no mūzikas puses. Noteikti. EP ir kolekcija ar dziesmām, tieši tāpat kā albums, bet tajā pašā laikā ir mazāka kolekcija un nav, teiksim, albumā varbūt 10 dziesmas, 12, 15. EP pārsvarā ir apmēram 4 līdz 6 dziesmas plus mīnus. Tāds tā kā mazais albumiņš. Un daudz mākslinieki un mūziķi, kā uzsākot savu karjeru, tas ir tāds pirmais nopietnais nopietnā kolekcija ar tām dziesmām, kas tā kā tev parāda kā mākslinieku. Un jā, nu tas ir Ja ar singliem un dziesmām, vienai dziesmai tu vari pastāstīt tādu vienu stāstu, one storyline, tad ar EP albumu tu vari pateikt, nu, tā kā vairāk par sevi, par savu, par savu message. Un tas man arī šobrīd tāds ļoti svarīgs posms ir manā karjerā, kad es gribu, es man ir bijuši singli jau apmēram 5, un es gribu tādu nopietnāku darbiņu, kas tā kā parāda vairāk par mani un par to, kā es rakstu, kāda man ir tā kā atskatas punkti, jo šīs dziesmas, kas būs manā EP, ir vairāk tādas aptuveni 5-6 gadu laikā rakstītas apkopojums un visādiem laika posmiem, kas ir bijuši ļoti nozīmīgi manā dzīvē. Un jā, tas ir tāds projekts, ko man liekas, ka ir ļoti svarīgi tagad izdot, lai es varu tā kā move on un jārakstīt jaunas piesmas un uzsākt kaut ko jaunu, jo tas viss ir tik ļoti personīgi un tās dziesmas arī tik ļoti nozīmīgas un es viņus gribu atdot pasaulē, lai man tas ir
new story. Jā, jā, jā. Nē, tas viss, kā saka, makes sense. Jā, jo man liekas, ka māksliniekiem jau vispār ir tā radošā burvība, ka, nu, es cik jau, nu, katrs tā kā varbūt izvēlās to savu ceļu, bet jūs tik un tā rakstat dziesmas mūziku iz sevis, tā kā par sevi, par savu dzīvi. Jā, un tāpēc varbūt cilvēkiem tik ļoti patīk klausīties citu cilvēku mūziku, jo tie ir stāsti, jā, bet tie nāk, nav kaut kādi, ai, nezinu, aizgājis veikulu iepirkos un tas viss, jā, nu, protams, arī tādas dziesmas ir, bet ka tur ir kaut kāds mīnings tajā visā, un man liekas, ka daudziem cilvēkiem patīk tieši meklēt to, kas ir tas dziļums tajā dziesmā un par ko tu tur dziedi. Jā, tas man liekas baig feini. Tad tā kā es pieņemu no tava šī EP, jaunais singles ir Unhurt. Jā, nu, ja godīgi, Unhurt ir vairāk tāds kā bonus track, bonus track, jo man bija sākumā doma izdot EP gada sākumā, janvārī, bet tad es sapratu, ka man bija viena ekstra dziesmiņa, kas bija Unhurt, un viņa bija ļoti atšķirīga no vispārējā, un man likās, ka viņa arī bija ļoti tāda akustiska balāde, un es gribēju ar viņu tā kā uzsākt savu gadu un uzsākt savu to projektu, bet es domāju, ka šī dziesma būs tā kā bonus track, rather than a part of the EP. Okay. Jo tā publiski, jo godīgi es neesmu vēl izslidinājis, ka man būs EP. Tā kā mēs esam pirmie! Bet tagad tieši pēc šajā nedēļā man ir vēl viens collaboration single, kas ir, kas nav daļa no EP, bet kas būs ļoti gan tā kā svarīga daļa no vispār, ko šogad daru. Un pēc tam mēs varam tā kā laikam domāt, ka būs tāds announcement. Jā, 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 nē, tas ir forši. Tā kā mums ir bišķi preview. Nice, nice, forši. Nedaudz vairāk par tavu tad šo bonusu dziesmu Unhurt, kā mums viņu varam iztulkot latviešu valodā, tā kā nesāpināta. Atsāpēt vai nesāpināt vai atsāpināt, tas tā kā labi, es varu pastāstīt. Jā, jā, droši. Kā es vispār viņu uzrakstīju, es biju tādā posmā, kad man bija varbūt ne tās pozitīvākās emocijas, sajūtas esot attiecībās. Un es satiku savu draudzeni Valerija, mēs kopā mācījāmies vienā universitātē mūziku, un mēs satikāmies, viņai bija tāds līdzīgs stāsts, un mēs sākām runāt, un mums bija tāds mēs tā kā esam uz vienas on the same page. Jā, uz viena viļņa. Un, jā, uz viena viļņa. Paldies, ka tu man palīdz ar šiem vārdiem. Un viņa ļoti labi spēlē klavieres, un man tā kā sanāk labāk ar vārdiem, ar dēju, ar vokālu un ar melodijām. Mēs sākām jamming un uzrakstījām šo dziesmu, un man likās, un man tieši bija ierakstīts voice notes dienas iepriekš ar tādu ideju par Unhurt, un es ierakstīju vienu melodijas līniju savā telefonā, kas ir tieši pirmais piedziedājuma līnija. Un jā, mēs satikāmies, mēs uzrakstījām, un mēs tā kā, es pat nezinu, kā tas viss tā, tas vienmēr top tādā veidā, ka tu pat neceras, how did you do it? Jā, jā, jā. Bet tā nozīme ir par to, ka mēs bieži vien attiecībās esot, vai pat tas ir romantisks, vai ģimenes attiecības, vai ar draugiem, mēs kļūstam diezgan tuvi un diezgan tā kā tuvi cilvēkiem, mēs pat varam dažreiz pateikt lietas, ko mēs atļaujamies pateikt, bet tās nevajadzētu varbūt pateikt, un šī tiesma ir par to, ka bieži vien tu nezini, cik otram cilvēkam varbūt tas ir svarīgi vai sāpīgi, jo daži cilvēki uztver vārdus, daži cilvēki uztver darbību, daži cilvēki uztver gestures, un esmu cilvēks, kam īsumā vārdi diezgan svarīgi, un ja man kāds kaut ko pasaka, tas man sāpinās varbūt vairāk nekā, ja kāds man kaut ko izdara, un tā ir tāds atgādījums, ka tu nekad nezini, kas otram cilvēkam sāp vai kas otram cilvēkam tā kā uztais rētas. Nu jā. Un tiesam ir par unhurt, ka tā you wish you could unhurt someone or undo the words you've said, bet tas nevienmēr ir iespējams. Un tā kā, it's like, jā, tas ir diezgan skumji, bet arī tajā pašā laikā liek apdomāties par to, kā mēs ikdienā izturamies pret sevi, pret citiem, pret pasauli. Un kad diemžēl nav tāda opcija kā unhurt,
Bet būtu forši būtu. Tāda podziņa vienkārši telefonā. Ok, unhurt. Undo, jā. Jā, jā. Ā, interesanti. Ļoti arī man liekas fascinējoši, kad tā kā dziesmas ideja vispār radusies nu, laiku atpakaļ, kāds sekundas 5-6 gadus atpakaļ kaut kas tāds. Nē, nē, nē. Dziesmiņa, šī dziesma radās 2 gadus atpakaļ. Oh, ok. Bet okay. Viss EP albums dziesmas ir radušās, tā kā ir pat dažas, kas ir 5 gadus atpakaļ, un ir dažas, kas ir ļoti jaunas, tā kā ir tāds apkopojums. Ok, ok. Un tad tu to dziesmu arī ierakstīji, arī aptuveni tos 2 gadus atpakaļ vai salīdzinoši tā kā nesen? Nu, Unhurt, mēs ierakstījām, 2 gadus atpakaļ mēs ierakstījām tādu demo versiju, un tad, tā kad es sapratu, ka es viņu gribu izdot šogad, es viņu ierakstīju pagājušajā gadu vasarā. Tā okay. No jauna vokāla un no jaunas visas tā kā piano parts un tādas lietas. Jā. Wow, jā. Nē, tas ir baigi interesants, jo man pēcim kaut kā parasti liekas, nu tieši tas ir tas fascinējušas, kā vat mākslinieks raksta dziesmas un kāds ir process un cik ilgi tas ņem. Un tad ir tā kā vienmēr, oh, wow, ka jūs 2 gadā atpakaļ jums radās šī ideja un tā kā viņa ar jums tur dzīvo, jūs ieraksta dziesmu un tad pārakstat, jā. Nu tā kā, wow, nu, ka tas uz kaut ko vienmēr iet, uz kaut ko tik interesanti, jo teikšu tev no savas puses, jo kad es sadzirdēju to tavu singlu, Unhurt, man bija tāds, wow, tā kā nebiju iedomājusies tā kā tevi tādā pat amplua. Nu tā kā tas bija kaut kas jauns. Kaut kas tā kā cits, jo tev vienmēr tādas ļoti popīši, mopītās dziesmas, jo kas man uhuhu. Un te būs teikšu, arī tas. Jā, jā, būs arī tas, protams, tāpēc tā nevar. Tas ir popa mākslinieca. Bet tad teikšu ir tāds tik ļoti dziļa dziesma un tāda, no ar tādu spēcīgu vēl vokālu iekšā. Man bija tāds, oh, wow, tas tiešām ir kaut kas tāds jauns. Jā, tev... man patīk pārsteigumu, man arī gribējās parādīt no savas puses tā kā... to akcentu un to fokusu uz tieši to mēs, to dziesmas saturu un dažreiz, ka tev ir pop, tev ir visu production un viss ir tik ļoti tā kā busy, tā kā man gribējās ļoti tādu raw un acoustic ballad, kas tā kā parāda to esenci, kas ir dziesma un kas ir mākslinieks. Jā, jā. Tev arī ļoti skaists videoklips šajā dziesmā, ja? Paldies. Lai noliksim, lai visi redz un skatās, links, ja? Bet šajā klipā tev arī redzam, ka cilvēks spēlē šos instrumentus, un varbūt viena no šīm meitenēm arī ir Valērija, vai ne? Yes, you're right. Klavieris? Jā. Jā, tā ir. Tā bija tā meitene, kas ar mani palīdzēja rakstīt dziesmu, un... Aleja spēlēja violi. Ok. Tā kā Pīman meitenes piespēlēja. Nē, tas baigi forši, jo tev arī, nu tā kā, var jūs, ka tu savos klipos vai savā radošajā tieši tajā vizuālajā, tu patīk piesaistīt tā kā citus cilvēkus vai vispār strādāt ar citiem cilvēkiem kopā. Liekas, ka tu esi vairāk bezmēr tāds team players nekā varbūt single, bet es nezinu, kā tu pati jūties. Jā, nu, man patīk, kad ir, jā, kad es varu tā kā, teamwork, un es īpaši mūzikas video ir forši, ka tu vari tā kā izplānot tās sēnas tā, ka tu piesaist vairāk cilvēks, bet šeit dziesmē tas tiešām bija nepieciešams, jo mums vajadzēja vio, mums vajadzēja klavieres. Bet jā, es uzskatu arī, man ja godīgi, kā es strādāju diezgan patstāvīgi, tādā ziņā, kad es esmu pāršā gan director, gan editor, tajā pašā laikā. Es zinu, ka ir labāk delegating, bet tas nav no manām labākajām tādā ziņā skills to delegate. Es vienmēr domāju, ka es visu varu iemiņas? Jā, kā tas ir? Iemiņas darbības, nē, skills. Nē. Riktīgās divas latvietas satikušās, nu tik vajag runās. Skills, kas ir skills? Nu iemaņas. Jā, nu iemaņas, nu. Man tā liekas. Bet jā, man patīk strādāt gan team, gan vienatnē. Vai gābus noteikti, vai labu balansiņu. Aha, skaidrs. Kāds vispār ir tavs, nezinu, dziesmas rakstīšanas procesus, pieņem, ka tas ir tā kā, nu, dažāds, bet kā tu vispār raksti dziesmas, kā tas sākas, vai tas ir, tu sāc ar poēmu, tā kā ar
lirikām, vai tas ir melodija, vai to dungo kaut ko, vai es zinu, tā kā Taylor Swift tur kaut ko ieraksta telefonā un pēc tam tā kā vēlāk kaut ko tur saliek kopā. Kā ar tev? Jā, nu man īsmā ir telefonā tāds notes, mums visiem ir notes, protams, ka man ir viens tāds page, kur ir lyric ideas un tā kā vienkārši tāds quotes, un man ļoti bieži vienkārši ienāk prātā kaut kādas, vai nu, vai, ja es runāju, piemēram, ar tevi vai ar citiem, un mēs kaut ko runājam, un man rodas bieži vien tādi catchy, tā kā, phrases, un man, es viņus vienmēr pierakstu, jo dažreiz, kad es uzsāku dziesmu, man liekas, kaut ko vajag interesantu, kaut ko vajag inspiration, un tad es paskatos telefonā, un man ir tāds library of, like, ideas. Lirikām visām, jā. Jā, bet un tas notiek arī voice notes, ja man ir kādreiz kaut melodija, es viņu ierakstu, bet tajā pašā laikā, man liekas, ka tādi divi vispopulārākie un vismīļākie veidi, kā es rakstu dziesmas, ir, ja es esmu studijā un ja es esmu ar kādu producentu vai songwriter, mākslinieku, tad mēs noteikti izdomam, tas ir vairāk tā, tad ir tas process bišķi citādāks, mēs izdomājam tēmu vai mums ir dziesma un mēs klausamies un mēs cenšamies saprast, kāds ir noskaņa, kas ir par tēmu, un tad mēs tā kā kopā mēģinām salikt lyrics dēju. Bet, ja esmu viena, tas ir bišķi citādāk atkal, tad man ir tāds brīvais mikrofons, un es vienkārši rakstu idejas, un tad salieku kopā to, kas ir vairāk tāds catchy, un tad pēc tam es eju studijā, un mēs strādājam uz production. Jā, abas versijas ir diezgan produktīvas un diezgan populāras. Manuprāt, atšķirība ir tā, ka, ja es rakstu viena, manas dziesmas ir bišķi vairāk tā kā intimate and personal. Tas ir sevi. Jā, tas ir sevi, un tev neviens needitē tavu domu vai tavu lyric. Un tad vienmēr esi tāds ļoti open. Jā. Jā. Man patīk abi noteikti nodrīgi, jo tad, kad es ar citiem cilvēkiem bieži vien tu nekad neiedomāsies tādu melodiju, kas ir priekš piedziedājumu, kas ir tik super catchy, ka tev tāds wow, does this even real? Tā kā ir forši, ka tev ir arī cilvēki, kas ir ļoti talentīgi un var pateikt, jā, tā ir cool ideja, bet mēs varam to var tā kā vēl vairāk attīstīt, un tad ir tāds, oh my god, we did this. Jā, bet tas ir baigi fascinējoši, jo es arī atminos, lai savu laiku atpakaļ, arī varbūt es tev minēju iepriekšējā sarunā, es tur kaut ko centos ar to mūziku bišķiet nodarboties, un tad man arī bija tieši London. Es arī uzgāju vienu studiju un tā kā sāku rakstīt ar kaut kādas dziesmiņas, un man arī vienmēr tā kā, kā saka, mind-blowing, vienmēr bija ļoti pārsteidzoša tā sajūta, ka es tā kā arī, kā tu saki, to aizvešu studiju tā kā ar savu ideju, un tu tā kā jau to dziesmu bezmazē dzirdi un redzi, bet tā kā tu sadarbojies ar citu cilvēku, tas cilvēks sevišķi, viņš ir ļoti labs instrumentālists, jā, tas cilvēks. Var pavērst to dziesmu nu tādā pakāpē, man vienmēr bija tāds, paldies Dievam, ka tas cilvēks vispār šeit ir, jo es pat nebūtu iedāmājusies kaut ko tādā var uztaisīt, un tad liekas tev, wow, tiešām tā laikam top, tiešām superīgas dziesmas. Jā, tā ir, it's amazing. Tev arī kā pieredzējušai nu jau un izglītotai jaunai māksliniecei, Kā tu varētu pateikt, kas ir tā zelta formula, lai uzrakstītu hītu? Nu, ja mēs visi to formulu tā baigi būtu jau iezabrījuši, tad jau būtu ļoti daudz to hītu. Bet es uzskatu, ka pirmām kārtām vienkāršība. Vienkārši un ļoti... manuprāt, man kā latvietē rakstīt dziesmas angliski, bieži vien es... strādājot ar citiem cilvēkiem, saprotu, ka es sarežģīju to ideju, jo man liekas, ka man ir jācenšās ļoti, ļoti daudz, bet īstenībā dziesmas, kas ir vienkārši simple, ļoti viegli iegaumējams, un tādas, kas ir tiešām nursery rhyme style, kan ļoti viegli var kļūt par hit, jo tas ir vienkārši kaut kas tāds, kas, es nezinu, tas ir grūti pateikt, bet ja tu paskaties akordus vai pamatu dziesmai, kas ir tur Ed Sheeran, Taylor Swift, daudzām dziesmām ir vienkārši tieši divi akordi visu dziesmas garumā, un ļoti vienkārši ideja, vienkārši catchy chorus, bet tajā pašā laikā tas message ir diezgan tā kā, dziļš un clear, skaidrs, un man liekas, ka
Un vienkārši kaut kas tāds arī, kad, ko daudz cilvēki tā kā var paņemt priekš sevis, un it's relatable. Mm-hmm. Es domāju, ka tas ir a good recipe for it. Yeah, yeah. Nē, tā arī es arī, nu, tā arī izklausās, man liekas, un tieši par to simplicity, to vienkāršību runājot, man liekas, ka tā jau laikam būs tā māksa, vai ne, kad tu raksti to dziesmu, bet viņa ir vienkārša, bet tā ir māksla, lai tā dziesma būtu vienkārša, un, yeah, un lai viņa kaut kur aiziet. True. Vai arī tas pats Dance Monkey, it kā tā dziesma ļoti quirky un fun, bet tajā pašā laikā viņa ir diezgan tāda bērnišķīga un easy to rhyme, memorize. Mm-hmm. Jā, jā, jā. Ļoti daudzas dziesmas mūsdienās tā kā atgādina tev arī varbūt citas dziesmas no citām gadiem. Jā, jo tā gadiem. Formula jau atkārtojas un tie akordi tā kā arī atkārtojas un jā, tev nav jāizdomā, jāizgudro pašam savus what's the quote, you know, you don't have to invent the internet or something. Jā, jā. It's already, tev nav jāizdomā laika mašīna. Jā. Un viss ir tā kā trend, it's vienmēr coming back, fashion is always repeating, music is always like recycling. Yeah. Tā kā, there's just new touches to it. jaunas versijas, bet tajā pašā laikā, jau tu padomā, tas viss ir tā kā, mēs visi no kaut kā iedusmojamies, un mēs visi tajā pašā laikā, ja es iedusmojos no mākslas, no fashion, no mūzikas, tie pašā laikā es uzrakstu kaut ko tādu, kas īsmā ir iedvesmas to tā, ka jau ir radīts. Mm-hmm. Nē, tā jau arī ir. Es zinu to, ka nu, man pašai personīgi ir tā, ka kādreiz es arī ļoti tipiski pamanu sevišķi, bet tagad kaut kā šī laika popmūzikā, ka liekas, nu, ka tik ļoti tās dziesmas ir kaut kur dzirdētas un daudzas no viņām ir vienādas un tā, un tajā pašā laikā tu saprati, varbūt jā, tāds ir tas trends šobrīd un tā un tā. Bet laikam arī atkal tad ir tā rakstīšanas māksla, ka tu kaut ko raksti, un ja tu, teiksim, iedvesmojies, tad ir forši, ka tur kaut kas nedaudz varbūt tā kā iespīt tajā tavā gabalā, bet man liekas, ka noteikti ir par daudz, ka cilvēki nu tiešām kaut ko ļoti nokopē. Nu, kad ir, tu droši vien arī pamanījis, ka būs mākslinieki, kas nu tik ļoti Beyoncé kopēs, vai tik ļoti, jā, nu, nu pilnīgi acīs tev liksies iekšā un liksies, nu, vai tu domā, ka mēs to nevaram pamanīt, jā? Tā ir, jā, noteikti, to esmu pamanījis. Jā, un tā ir vai atkal vēl viena tā kā skills, iemaņas māksla, ka tu iedvesmojies, bet viens ir iedvesmoties un viens ir tā kā, nu, par daudz tā kā nokopēt, vai ne? Jā, noteikti. Esmu to pamanījusi mūzikas industrijā, jo vienmēr visi grib, tā kā, you wanna be the next trend, bet tā kā, tu nevari būt kaut kāds jauns mākslinieks, kas ir, you know, hot trending, ja tu mēģini būt tas pats, kas jau ir bijis pagājušajā gadā. Yeah. Tādā ziņā, ka tev jābūt autentiskam, jā, autentiskam, tev pašam. Un tev jābūt pašam un jā. It's tricky. Jā, noteikti, noteikti. Patīk tavā latviešu angļu valoda. Sorry, es vienkārši mēģinu censties ļoti, bet noteikti mums jādara šis biežāk. Biežāk, jā, un es nezinu, tu droši vien arī nu, lasi grāmatas angļu valodā, vai ne? Un, jo mums jā, es lasu angļu valodā, es klausos podcastus angļu valodā pārsvarā, un es rakstu angļu valodā, tāpēc es šodien domāju, man būs podcast interviju, un tad bija tāds, un būs jārunā latvijas. Tā kā jāsāk gatavoties. Jā, nu tur jau tas sāls tajā visā, jo man arī kaut kā gadiem ejot dzīvojot citā zemē, liekas tāds, nu ka likās, ka man būs vieglāk tādā ziņā, ka nu, angļu valoda pavisam būs tāda tīra un laba un latviešu valoda un tā, bet tad tu pēkšņi saproti, nē, kaut kā tās smadzenes tik vienkārši nestrādā, pēkšņi esmu tik ļoti angļu valodā, ka man tā latviešu valoda saka piemirsties, ja? Un tas liekas kas no tiem. Tas ir, man arī nekad nelikās, kad es varētu būt kādreiz tā domāta pie nākošā vārda, kas man jāsaka, vai man ne? Kā es latviešu valoda, tas ir mana valoda, no, bet tas vienkārši parāda to, ka jā, tas ir ikdienā, ja tu nerunā tik ļoti daudz, tu aizmirsās jau. It's like muskuls, kas ir jātrenē. Jā, jā, jā. Un
Kas ir nākamās lietas, kas tev ir paredzētas šobrīd tavā mūzikas lauciņā, EP, bet vai tur vēl kāds videoklipiņš nāks ārā, vai kaut kāds jauns singliņš, kas tur notiek? Mēs īstenībā filmējam videoklipiņu rītdien, tā kā man šodien ir tik daudz, kas jāsagatavo priekš tā, bet tas klips būs priekš šī collaboration sadarbības ar vienu producentu, mākslinieku, Lucian, viņš ir no Los Angeleses, un esmu ļoti, ļoti, ļoti tā kā priecīga par šo sadarbību, un man liekas, kad es vienreiz nopostoju mazu, mazu snippet par šo dziesmu, un tu man rakstīji, kad būs šī dziesma? Nu, tā varbūt, man tā liekas, kāds bija nosaukums tajā dziesmu? Catch me if you can. Jā. Un es atceros, tu man kaut kad par to iekomentēju, tā kā jā, tev būs jāklausās piekdien mums ir dziesma, un video klipu mēs filmējam rītdien. Tā kā tas būs mans nākošais tā kā lielais projektiņš, un pēc tam jau mums ir pavasaris, pēc tam ir jādomā par to announcing, tā kā paziņot par manu EP, bet jā, tas viss tā kā notiek tik ātri, kad tagad es izdodu šo dziesmu, man ir jādomā par nākošo, jo tas viss aizņem laiku, tā plānošana, tas content, visi video un viss pārējais, kas ir ar to jāsagatavo. Un tajā pašā laikā es strādāju vēl vienu projektiņu, kas ir tāds vairāk ar technology, bet to es vēl negribu atklāt, jo man tas liekas tāds ļoti, ļoti vēl neapstiprināts un jauns, kaut kas jauns, kas man liekas aizraujoši, bet man vienmēr patīk kaut ko jaunu darīt. Nu jā. Es varu parunāt nākošais, bet jā, man ir ļoti, tā teikt, salīdzinot šogad un pagājušo gadu es jūtos daudz vairāk motivēta un tā kā excited about life in general. Nē, tas, es pilnībā piekrītu, man liekas, ļoti daudz tā jūtās, jo tik tiešām pagājušais gads bija nospiedošs, nu tādā ziņā, ka viņš bija tik tāds aizvērts un nu, tur nav, man liekas, daudz ko izskaidrot, ja, bet nu, tā, man liekas, ļoti daudz cilvēki jūtās un šis gads tik tiešām ir tāds, nu, ka var jūs, ka cilvēki tiešām sāk iet darīt, ņemties un tā kā bišķi back to normal un tāpēc arī ir tāda lielāka iedvesma, man liekas, un švunka kaut ko darīt. Jā, un vēl par nākošajām dziesmām tajā EP, ko es gribēju pateikt, man noteikti būs, es plānoju noteikti arī tā kā dzīvos koncerts, es ļoti gribētu atbūt uz Latviju, tā kā es plānoju, bet tas vairāk, tā kā man būs jauna programma, koncerta, es ļoti, ļoti gribētu arī to uztaisīt tādu mazu atklāšanu, tā kā Latvijā. Jā, Latvijā, un jā, vispār tas projekts ir tik ļoti crazy, jo tāds mazs noslēpums, tā kā producents, kas ir palīdzējis, viņi saliet kopā, ir strādājis pat ar māksliniekiem kā Amy Winehouse, ar tā Adele. Tā labi! Man ir tāds bailes, viņu ir tāds excitement, bet tajā pašā laikā man ir tāds, jā, kad es padomāju, kā es to esmu vispār panākusi, un kāds cilvēks esmu iesaistījis savā projektā, ka man ir tāds nervos, bet tajā pašā laikā ļoti, ļoti pozitīvi iedvesmota, ja tā protams, jā, bet tas ir tas, ko tu gribi, un tu to esi gājis, un ej, ja, man liekas, nu, protams, ka tas ir tāds, kad tu sastrādājies ar cilvēkiem, kas ir sastrādājušies ar tik lieliem vārdiem, vai ne, tad ir tāds, high expectations, ja, ļoti, ļoti daudz no maniem varbūt gaida grib un tā, bet tajā pašā laikā mēs visi esam cilvēki, un mani kādreiz nedaudz nomierina, kas kā paskatos, ir tādas, zini, pavisam jaunās meitenes, vai nav vienā svarīga meitenes, vienkārši jauni mākslinieki, pirms, nezinu, 17 gadu, un tu uzsāc kaut ko, un ir tādi cilvēki, kuri tiešām paraksta, nezinu, piemēram, Billie Eilish, ja tur, nezinu, paraksta rekordu dīlu, kad viņa ir pilnīgi jauna, tak viņa neko pirms tam par dzīvi nezināja, ja, un viņa tik un tā iet, un ir kopā ar šiem lielajiem producentiem, nu, rakstniekiem, ierakstītājiem, es arī mēs nevaru parunāt latviešu valodā, mūzikas rakstniekiem, ja, un tad liekas tāds, ka, nu, ka ja viņa savos 17. gados to var izdarīt, nu, tad mēs savos 20, 30 arī varam izdarīt. Jā, bet man liekas, tas arī parāda to, ka izmāt dzīve ir tik ļoti vienkārši, tā padomā, esmu bišķi filozofiskais, tā kā, bet tas viss tiešām ir tik ļoti, tā kā, tu pats to var izlemt, un tu pats sev liec vai, nu, tā kā, tu... es nezinu, kā lai to paskatot, kā rāda this one. Tā kā, manuprāt,
bailes ir kaut kas tāds, kas ir tik ļoti tevi var tā kā apturēt ar idejām, ar taviem sapņiem. Mums, ja tu izlem, ka tu gribi būt tas, vai tu gribi būt ar tādiem cilvēkiem, un ka tava enerģija tu gribi dot tik daudz, mums ir tik, tu pats vienkārši vari izvedot savu pasauli. Tu domā, ka, oh, wow, kā tu arī teici, Billie Eilish vai tas, bet tie cilvēki ir, we are all the same, tajā pašā laikā mums ir, mēs varam izlemt, ka mēs gribam tiekties ar kaut kādu mērķi, un mēs varam gribam strādāt ar tiem cilvēkiem, un tas viss ir iespējams. Tas viss ir tiešām tik ļoti tavā attieksmē un tavā prātā un tavās ikdienas tā kā darbā, un jā, man liekas, ka ir forši, ka tu apzinies, ka neviens neko neizdarīs tavā vietā, ka tev pašam ir jādara, neviens tev nezvanīs un neatgādinās, un ja tu to nedarīsi, un ja tu uz to netieksies, tad arī, nu, tā kā tu paliksi tajā 2020. gadā. Jā, nē, tā ir. Bet tas jau, man liekas, ir tā burvība, kad, nu, kad tu ej uz kaut ko un tu nepadodies. Jo man liekas, ja cilvēks nepadodās un viņš tic un ar katru, jo laiks arī dzīdē rētas, jo man liekas, mums daudziem lielākā daļa cilvēkiem dīvainā kārtā, nu, mums ir tā kā tās bailes vai ne iekšā un nepārliecības, un tās tik tiešām ir tās, kas mums attur no mūsu mērķu sasniegšanas. Un tas mani vēl joprojām fascinē, tas fascinē mani pašu, manos darbos, manos sasniegumos un citus cilvēkus, ka, ja tā paskatās, ja tu ļoti, ļoti kaut ko gribi, tu to vari izdarīt. Tu atrodi to cilvēku, ar kuru tu gribi sadarboties vai beidot to projektu, un viņš varbūt to pateiks, nē, bet viņš pateiks, klausies, bet nu, pēc divi gadi atnāc, bet atnāc. Ja? Ka jebkurā gadījumā būs, un arī viņam tik ļoti kaut kas nepatiks tevi, atradīsi tādu citu cilvēku. Pasaule pilna ar visādiem, nu, nezinu, ar visādām iespējām. Man liekas, ka tas arī ir baigi interesanti, cik mēs ļoti paši sevi apturam no savas sapņu dzīves. Jā, un tā viena saruna var novest pie kaut kā cita, un man ir bieži bijis tā, ka es mums pagājušajā reizi stāstīju, ka to, kad esmu rakstījusi tur vienam cilvēkam, kas man ir iepazinies ar to Miles no Raksu, un tā, ka tas viss noveda pie tādām metām, ka tu nekad pat neapzinies, ka tas var būt iespējams. Jā. Un tā kā tu saki, jā, es noteikti piekrītu. Un arī tas, kad ir bieži vien, piemēram, mēs zinu, ka mēs gribētu parunāt par Kylie. Vairāk informācijas par viesiem meklēt Instagramā Pirmais Latvietis uz mēnesis. Vienkārši ir tā, ka man liekas, ka dažreiz tev liekas, es nevaru to pajautāt, es nedrīkstu pajautāt, vai tu vienkārši kautrājies, bet tu nekad nevar paredzēt to, kā otrs cilvēks to uztvers, vai kāda būs reakcija, tā kā mēs dzīvojam vienreiz, un man liekas, ka kāpēc nē? Kāpēc nē, tieši tā. Tu droši vari tā kā izvairīties no šī jautājuma, bet ja tu tomēr gribi padalīties, tā kā norisinājās varbūt tā tavs veids sadarbojoties ar šo producentu, kurš ir sadarbojies ar Adeli un, ne Adeli, Amy Winehouse. Un... Jā, Amy, Adele, Spice Girls. Oh, wow! Wow, šis rītīs. UK top 5, here we go! tu pati rīčingoji out vai nu tā kā aptuveni, kā tu pie šāda cilvēka vispār nokļumi? Jā, nu, esmu diezgan pieredzējis outreach person, reaching out to people, un bija tā, ka es zināju, ka šis projekts ir ļoti, ļoti svarīgs, un man likās, nu, ja es ar viņu, ja es taisu šo projektu, un ja es esmu ieguldījis tik daudz laika, tik daudz naudas un tik daudz savas enerģijas, man vajag pareizot cilvēku, un man ir tāds playlists, ko es vienmēr klausos, un kas ir tādas manas dziesmas, kas man pašai parāda to, nu, kā es iedvesmojos, tā kā mans iedvesmas mūzika. Mm-hmm. Un es šo projektu gribēju pieaicināt cilvēku, kas ir pieredzējis, kas ir strādājis ar cilvēkiem, ko es respect. Un es uzrakstīju, es aizsūtīju savus demo, savu stāstu, par ko es gribu šo projektu aizīt, un viņš atbildēja. Viņš atbildēja, viņš teica, sazvanamies, parunāsim vairāk un paskatīsimies, vai mēs tā kā varam sastrādāties, vai mums ir labi, vai there's a match, there's a synergy. Un jā, un tas bija diezgan, diezgan tā neticami, bet wow. Tas notika. Oh, cik superīgi. Nu, jā. Liekas, jā,
principā es no tevi arī gaidīju tikpat vienkārši atbildi, bet jā, liekas, nu, kur tad ir tas magics, kur tad ir tas magics? Bet tas jau ir pēc fascinējošākais, ka jā, dažkārt tu vienkārši saņem sevi rokās un tu nošauj kaut kur un tā zvaigzne varbūt atnāks pretī. Es nesen klausījos interviju ar dziedātāju, saucas Kamila, bet viņa ir... Es īstenībā godīgi sakot, pat nezinu, kā viņa izskatās, bet vienkārši man ieinteresēja viņas podcastā, viņa bija tā kā ciemojas pie vienas citas meiteres, un viņa ir uzrakstījusi dziesmu Shout Out to my ex by Little Mix. Jā, Kamila. Kamila, un es arī klausījos tā kā to viņas interviju, un tad viņa teica, ka viņa jau var pa lielam ir sākusi tā, ka nu, pirmām kārtā viņa ir vispār studējusi finanses, un tā kā, pavisam cits, tā kā tas viņas tās schēma, nebēc sfēra, ar ko viņa vispār vajadzēja nodarboties, un ar ko viņas vecāki gribēja, lai viņa nodarbojas. Bet viņai vienkārši tā mūzika vienmēr bijusi nu, sirdī iekšā, un viņa gribējas. Un tad viņa tur arī sākusi iet uz tām studijām, un tur ņemties un darboties, un tur viņa teica, principā, viens no pirmajiem singliem, ka tik arī nebija tas pats Little Mix vai kaut kāda ļoti, principā viens no viņas pirmajiem singliem, ko viņa ir uzrakstījusi, bija Heats. Jā, nu tas, protams, viņai atvērtās durvis ļoti, ļoti daudz, kur, bet tad arī viņa minēja tādas lietas, ka viņa saka, ka nedomājiet, ka ja tu uzraksti, piemēram, DM Rihanna Instagramā, tas nekad, tas īsti nenozīmē to, ka viņa neatvērs to, ka arī Rihanna var atvērt tos DM un kādreiz apskatīties, un pa lielam laikam, cik es sapratu no tās viņas sarunas, ka viņa pat ir Rihanna aizsūtījusi kaut kādus DM, nu tā kā direct message, latviešu valodā tulkojot, tiešo vēstuli, tiešo ziņu, jā, Instagramā Rihanna, un Rihanna atvērusi un atbildējusi, jā, wow. Un tā kā, nu kā arī, tā kā tas viss ir tik ļoti reachable. Jā, man liekas, ja tu pats izlēmi tā kā, kas ir tavs līmenis, uz ko tu gribi tiekties, kas ir tā, kāda kvalitātes mūzika un kādā lauciņā tu gribi piedalīties vai mēģināt izsisties, man liekas, ka nu, tās durvis nevienmēr ir vaļā, bet tas kā tu vari viņus mēģināt atvērt no un jā, tev nedzīs projām. Yeah, it's like the world is your oyster. Tavas gliemezis, ne? Kā ar latviešu to austere? Mums latviešiem vajag tādas, es nezinu, tādas bišķi vairāk tādas teicienas, es nezinu, man jāpamācās vēl, mēs lai es varu piekabināt. Mēs sakam, visi ceļi ved uz Romu, bet tas nebūs tas. Nu, var jau arī uz Romu. Ar austeri. Pasauli ir atvērta, tā mēs kaut kā vienkāršojam lietas. Mēs tik ļoti tādus simbolos nerunājam. Jā, Anglijā tev visi tādus simbolus izmanto. Jā, nu klausies par tām zvaigznēm runājot, nu tagad mēs varam parunāt par to Kylie Minogu. Nu jā, nu saki, ko tu gribi zināt. Nu, es gribu zināt visu. Visu noslēpumus. Jā, nu tāds intro mūsu klausītājiem ir tas, ka Elīza filmējās, man liekas, tas laikam ir nesenākais, varbūt viens no nesenākajām Kylie Minogas un Jessie Ware videoklipā. Mm-hmm. Ļoti tāds disco stilīgs, forši, interesants. Un cik es tā kā sapratu, nu, ka tava māsa ir make-up artists tajā visā, vai ne? Jā, un tava māsa vispār ir vēl viena zvaigzne Anglijas industrijā. Es reāli, es baidos, man liekas, ka viņa ir tik liela zvaigzne, kur viņa man atteiks, bet, laikam, jā, mēģina. Nu, vajag to DM aizsūtīt. Aizsūtīšu, jā, tai Rihanna arī. bet jā, un tu arī šajā videoklipā nokļuvi, un man liekas, ka tā noteikti bija vienkārši pasakaina pieredze, vispār būt vienā istabā kopā ar šādām milzīgām popmūzikas dīvām. Kylie Minogue vispār vienā no manām mīļākajām dziedātājām ever. Es pat biju viens no viņas pirmajiem koncertiem, kad biju Latvijā. Arī bija. Oh, jā, arēnā Rīga. Es skrēju, kā nenormālākā. Paga, kura tā tūra bija, kurā tu biji? Es pat neatceros, es biju tik maza, man liekas. Es neatceros, kas... Es X? Tikai zinu, ka... X? Nu, vai Aphrodite? Viņai bija ļoti skaista kleita. Man liekas, kas būtu Aphrodite. Viss zeltos un kaut kas tāds. Jā, man liekas, kas bija Aphrodite, ja viņai tas, jo bija viens šovs, kur bija tā kā vairāk ar godes saistīts un viss kaut kas, nu tā kā dieviem un grieķu dieviem. Uz to es diemžēl nebiju ļoti pārdzīvoju, jo tur esot bijuši ūdens šovi un viss kaut kas tāds, bet es biju, laikam, gadu vai divi iepriekš biju viņai tūra, saucās X, tā kā X. Oh, tā skaips. Nu stāsti, kāda tā Kylie ir? Nu tāds stāsts jau nav baigi garais, bet jā, tas kāds teica, man māsa strādā diezgan lieliem ietekmīgiem cilvēkiem un māksliniekiem šeit, un,
Un, jā, mēs runājām, viņa teica, nu, ka viņai būs darbiņš ar Kylie un Jessie Ware, un, un es dažreiz eju viņai palīdzēt, un dažreiz tā kā eju vienkārši un set. Un es noteikti zināju, ka tā kā, I need to go. This is the thing I need to do. Jā, un, un mēs satikāmies, un... un... Pārnājām un beigās iznāca, kad viņi vienkārši paņēma arī tā kā mani piedalīties, jo tur bija diezgan liela grupa ar, ar, ar modelēm, ar ekstrām, un viņiem vajadzēja dažādus... tēlus, dažādus cilvēkus. Tēlus, dažādus sejas. Sejas. un man dažādas matas, un tā, kad mēs beigās sanāk, jā, tas bija visas, visas nakts garumā, tas bija no, no, no 10. Vakarā līdz 9. rītā. Wow. Tas bija tāds, kas nekad nebija pieredzējis tādu, tādu kāpēc tāda, filmēšanu. Kāpēc, jā, kāpēc tādas stundas un kāpēc tik ilgi jā, arī? Jā, mēs bijām, you know? Mēs bijām restorānā filmējām, un mums vajadzēja to telpu, tā kā, laikam viņa vajadzēja visu nakts un to, to visu tā kā tēmu, vajadzēja tādu, kas ir it's a night time, mm-hmm. un brīvu bez citiem cilvēkiem, protams, tā kā tas bija noierās tieši priekš, priekš filmēšanas, un... Un laikam tas arī bija tāds diezgan projekts viņiem, es negribu baigi tur baigo dītās, es negribu nepareizi pateikt, bet man liekas, ka tas bija, mēs filmējām, un viņš bija ļoti ātri iznāca pēc mārā, pēc nedēļas vai pēc divām nedēļām aptuveni vai jā. Trīs, ka tas viss bija diezgan tā steigā, steigā tādā ziņā, ka jā, un es nezinu, tas bija tiešām superīgi, superīgi pieredze, un, un es tiešām arī, Kylie bija viens no pirmajiem mūziķiem un dziedātājiem, ko es bērnībā vienkārši mācījos visas dziesmas. Es, es zvanīju uz radio, dziedāju Kylie's dziesmas un tā, kad es atceros sevi. Un mēs ar māsu, kā, kā bērni, tiešām agrāk ļoti, ļoti iepanojām. Yeah. Un, un tagad tā apzināties, kas tur sēdēja blakus un viņi, viņi tur reāli... Es, priekšā tev. dara to, kas viņi ir jādara savā klipā, performing. Un, un jā, un viņi ir superīgi tā kā humble, kā... jauks cilvēks, pozitīva, aktīva un iedvesmojoša, jā, bija, bija tiešām pagodinājums. Pagodinājums, jā, un viņa ir ļoti sīciņa, vai ne, augumā? Jā, viņa ir ļoti maziņa, un bija tāds, wow, tā kā, nu, tiešām, bet skaista maziņa, un tāda, gados es jau neatceros, cik viņam vairs ir tagad gadi, bet, nu, jā, izskatās lieliski. Viņa izsās tiešām lieliski, es pat pēc tam nesen ar kaut ko runāju un teicu, ka mēs apspriedām, tā kā, nu, es nezinu, vai tā ir ētiski teikt, bet tā kā tomēr vecākas popmūzikas mākslinieces, ja? Un, un tad tā kā... J-Lo, Kylie. J-Lo, jā, Madonna un tā un tā. Un tad tieši mēs tā kā runājām to, ka, nu, ka tā kā tā Madonna, ja? Viņa man ļoti, ļoti agrāk Madonna patika, bet viņa tā kā, es nezinu, protams, es negribu runāt cita cilvēka ādā, un viņa var darīt ar savu dzīvi, ko viņa grib, jā. Bet liekas tā, ka, nu, ka viņa tā kā bišķīt ļoti par daudz, man liekas, pārdzīvo un negrib novecot, ja? Ka viņai tik ļoti vajag tādu teenage izskatu un lifestyle, jā. Bet, bet viņas tā kā, bet liekas, ka viņas tas popmūzikas divas status ir tik milzīgs, ka tomēr viņa, man liekas, varēja to iznest bišķīt ar tādu grace, ja, tādu nevis, ka, oh, I'm gonna be teenager again, bet tā kā ar tādu, ka, nu, hell yeah, I am Madonna, ja. Un, yeah. Un, un Kylie man tieši, es tieši parēdzu, ka man liekas, ka Kylie tiešām māk tā kā izdzīvot to savu popmūzikas mākslinieces dzīvi un, un, un caur tiem tēliem iziet, jo viņa, viņa ir tā kā jauneklīga un sievišķīga ļoti, bet viņa, man liekas, tiešām māk tā, tā, nu, tā lepnumu un skaistumu iznest arī tos, to savu gadu skaitu, un, un tas, man liekas, tā, nu, tas ir iedvesmojoši. Jā, es vēl piekrītu. Es domāju, ka noteikti Kylie un J-Lo. J-Lo ir vienkārši abrinojami, abrinojami. jā, jā, nespēju noticēt. Gribu zināt visu diētas, visu, visu, visu to, ko viņas... Es visus gribu zināt, kas ir viņa krēmi, kas ir viņas, nezinu, kosmetologi, ko viņi dara ar viņām. Es visu to gribu zināt. bet tad tā kā... Piņemsim, tā, ka tu arī nonāci tajā filmēšanas laukumā, bija arī iespēja, ka kāds no producentiem pateiktu nē tev, ka nē, tavs izskas īsti neatbilst mūsu klipam, un tā kā ķipa sorry nebūs, vai tas bija tāds, nu, tu esi tā kā cep savējā? Jā, noteikti, nē, nē, tas, tas nebija tā, ka es gāju to filmēšanu vairāk tā kā asistēt māsai un no darbā ar visiem citiem
modeļiem. Bet bija tā, kad mēs satikāmies ar, es nezinu, kāds viņam ir tā kā role there, bet ar... Assistant director. Assistant, yeah, exactly. Un viņš tieši tā kā teica, oh, bet tā kā, vai tu, viņš pats tā kā piedāvāja vairāk? Vai tu negribi, jo tā kā tavs izskats, būtu iekšā, būtu diezgan tā kā cool. Man bija tāds, of course. Jā, man par to padomāt, tu zini, šrītā. Jā, tas bija, bet tajā pašā laikā es jau zināju, ka tā kā ejot uz to video, man jau likās tā kā, nu varētu tā, tas ir iespējams, tas vienmēr ir iespējams arī tā kā, manuprāt, jebkurā vietā, kur tu atrodies, tev vienmēr ir, tev vienkārši jābūt īstajā vietā un īstajā laikā, un tas vienkārši to parāda, ka iespējas un kaut kādas, jā, iespējas tev parādīt ir uz katra, nevis uz katru stūru, bet nu jā, kad, you just have to be open to that. Jā. Yeah. Un vai tev izdevās, nezinu, varbūt kaut ko pateikt Kailijai vai parunāt, vai tas bija vairāk tomēr bija professional environment, es tā kā īsti nerunāšu. Vairāk, to. Jā, nu es tā negribēju baigi iepenot, yeah. Vai tā kā, tas bija vairāk tā professional. Jā. Un Jessie Ware, tā arī taču ir stars of the stars, viņa gan ir vairāk tādā, viņa nav tā tipiskā, nezinu, top 5 hits radio, jā. Bet nu tāda zināms vārds ļoti arī. Jā, viņa arī ir super. Es viņu klausījos diezgan daudz, kad es biju universitātē, un viņa bija ļoti arī liela iedvesma manos radošajos darbos. Un jā, viņas abas arī diezgan foršu dziesmu uztaisīja kopā, un abas tiešām ir superīgi personības smieklīgas. Tā kā viegli ar viņām strādāt un nebija nekādas tur drāmas vai diva moments. Mm-hmm. Bija riktīgi tā forši un tā pozitīva enerģija. Jā, tiešām tāds riktīgi labs pasākums. Vai tu... Pat 9 no rītā, kad pabeidz 9 no rītā, šūt, tev bija tāds. Man pat bija tāds, okay. Tā kā varētu vēlreiz to pašķi. Tur jau tā lieta, ja tev tiešām patīk un iedvesmo atmosfēru un darbs, kurā tu esi, tad ir vienalga, cik tu daudz strādā. Jā, tas ir baigi interesanti. Gribētu te pajautāt, vai tu kaut ko varbūt paņēmi no visu tā darba procesu un varbūt vērojot pašu Kailiju un Jessie, kā viņas strādā, vai varbūt tev radās kaut kas tāds, nu, ka kaut kas varbūt jauns, es nezinu, tā kā tieši profesionālajā viedulā, cik viņa varbūt viņas ir striktas vai nē, vai tomēr viņas ir tādas chilled, nezinu, filmējot videoklipu, tā kā kas varbūt ir tas, kas varbūt... Jo kādreiz ir tā, ka tu esi vienā telpā ar cilvēkiem, kas ir tik daudz ko sasnieguši, tad tā, ka tu redzi, kā viņi strādā, tev ir tāds, oh, it makes sense. Nav, it makes sense, kāpēc viņi ir tur, kur viņi ir. Vai kaut kas bija tāds, kas parādījās, vai tas tomēr bija tāds, nu, jo es redzēju, jo klips ir tāds, ir tik densi, šmensi. Jā. Varbūt, nezinu, to nebija tik grūti, viegli nolasīt, bet kā tas bija tavs sajūts? Jā, man liekas, ka tas varbūt ir tas humors un tāds brīvā attieksme un tāda arī... tā, kad viņas, nu, tas viss bija, protams, plānots, un tur bija diezgan, viss bija pēc grafika un pēc plāna, bet tie pašā laikā tas humors un tā arī, varbūt, space for, like, improvisation, kas vienmēr ir tā, man liekas, ka, nu, vienmēr, tā kā, jā, pirms manos video es arī vienmēr viss ir tā kā saplānots, vienmēr viss ir pēc plāna un pēc, tā kā, scenes, bet, dažas labākie momenti varbūt sanāk tā, ka tu tiešām atbrīvojies un tā kā go with it. Jā, yeah, baudi procesu. Jā, yeah, man liekas, ka tas ir tāds svarīgs, un to varēja redzēt, ka viņām tiešām abām kopā arī ļoti sanāca labi sadziedāt, sadarboties un sastādāties arī ar mums, un tā kā tā connection. Mhm. Kopība. Saskaņa, jā. Saskaņa, kopība, jā, that was like important. Oh, wow. Un vai tu redzēji, ko viņa sēda? Nē, es neredzēju, jo tas bija tik vēlu, ka mums visiem jau bija bijuši vakariņas. Yeah. Bet bija uz set mums pasta. Makaroni, jā. Bet tas bija priekš just for the filming. Jā. Filmēšanas, jā. Bet... to jau gan jau redzēt viņam tur storijas Instagramā. Protams, es domāju, varbūt tu kaut ko redzēji, kaut ko tādu, ko citi nav redzējuši. Kaut ko buču viņas tur pusot. Cik forši, bet man liekas, izklausās rītīgi forša pieredze, un tev man liekas, kā arī māksliniece, tas ir tāds, pasmazē, must do, must go, ka tu esi ap šādiem cilvēkiem, un tu redzi, un esi klātajā visā. Baigi forši. Jā.
tas piekrītu. Bet tu arī saproti, ka, nu, īsumā viņi ir tie, tie cilvēki, ko tu esi tā kā uzaugot bērnībā, tu esi vienkārši viņu uz ņem skaties un liekas, tad tu saproti, tu nonāc un viņi ir tie paši cilvēki, viņi vienkārši ir tiešām vienkārši cilvēki. Izveidojuši savu pasauli un ko mēs esam tik ļoti tā kā apbrīnojam to, bet jā, tas viss ir iespējams. Jā, tas ir baigi paši arī, tas ir tiek iedusmojoši, man liekas, dot tādu gaismu tuneļa galā mums ļoti daudziem. kā ir vispār, kad tu pati savus klipus taisi, vai tu tā kā pati esi ideju autore, vai tu varbūt iedvesmojies no kādiem citiem cilvēkiem, vai varbūt tu nolgo kādu, kas tev šos klipus tā kā saveido, vai nu tā kā kāds aptuveni ir tavs process tieši vizuālajā video klipa tapšanā? Es vienmēr zinu tādu ideju, ar ko es gribu uzsākt, vai piemēram, man ir dziesma, tur bija habit, man gribējās tur movement, dēju mazliet, man gribējās tādas krāsas, un tad man ir ļoti, ļoti superīgs music director, video director, Elliot Simpson, kas ir strādājis ar vienkārši superīgiem cilvēkiem šeit, un es vienmēr aisūtu savu ideju, savu mood board, savas tā kā mazās tā kā scenes un ko es gribu, un viņš vienkārši to var uztaisīt tādā superīgā stāstā. Tā kā mēs kopā vienmēr strādājam, bet man noteikti ir teikšana pirmajā brīdī, kad es saku, tā kā kāda būs tēma, kur mēs filmēsim, ko mēs sauksim klāt un kāds viss norisināsies. Jā. Bet, nu jā, viņam ir cita līmeņa idejas un viņam cita līmeņa tā kā skills. Mm-hmm. Un ir ļoti forši strādāt ar kādu, kas ir bijis vienkārši, nu, kam ir pieredze un kas saprot to, kā es to redzu un ko es gribu tieši video. Man nekad nav bijis vilšanās. Tā kā es ceru, ka šis video rītdien būs vēl labāks kā vispārējie. Varbūt tāds maziņš sneak peeks, kas tur tā kā top, kas notiekās, kāds tur deja būs, nebūs deja. Deja ārā, nebūs. Iekšā. Tas, lai paliek nās labu. Ir kaut kāds arī aptuvenais plāns, kad tu tā kā domā to laist ārā? Manuprāt, tas būs vainu nedēļu pēc vai divas nedēļas pēc dziesmas. Tā kā, ja dziesma ir 25. februārī, tad aptuveni marta sākumā mēs varam uz to so exciting! Oh, cik forši. Oh, Elīze, man liekas, ar tevi varētu runāt daudz un dikt, un šie jau ir, man liekas, tādi riktīgi mind-blowing gribas teikt, es vienkārši runāju, tā kā tas ādu ābišnieks, gribas teikt, mind-blowing informācija, bet kas tā vispār runā? Mēs tā runājam. Diemžēl, mums tā ir pieredzes runāt. Jā, un tad tu arī saki, ka tu labprāt, varbūt vairāk tā kā zvasaras pusi, gribētu koncertu arī Latvijā. Jā, es ļoti gribētu, man gribētu tos pavadīt kādu laiku Latvijā un padziedāt un iepazīt to savu vidi, ko es esmu bišķī tā kā aizmiršusi, un jā, būtu ļoti forši. Man liekas, ka tik tiešām būs pirmajā rindā. Es būšu obligāti, tu man saki, kurā mēnesī, lai jau var jau sākt nobukot biļetes. Jā. Tas neliels jauns konceptiņš. Es tev pabrīdināju, ka es tev uzdošu dažus tādus ātrus jautājumus un tīri gribam noreģēt. My heart's racing. Uz tev pirmo reakciju. Jā, laikam sāksim ar... Man ir daži tādi, kur ir pavisam tādi īsi, un tad tā kā nedaudz garāki. Nu, labi, sāksim ar pavisam īsajiem. Tīri tā tevi iesildīsim. Jā, esi gatava? Jā, let's go. Let's go. Agri rīti vai vēli vakari? Agri rīti. Ok. Tēja vai kafija? Tēja. Joga vai zumba? Joga. Okay. Stretchy. Kas tev liekas svarīgāk? Ka tu patīci cilvēkiem vai tevi respektē? Respektē. Salts vai skāps? Salts. Pasta vai pica? Pasta. Tu labāk dotu priekšroku ceļot vienai vai kopā ar draugiem vai ar partneri? Ar partneri. Tad tāds bišķi dziļāks jautājums. Pēdējā grāmata, ko tu esi lasījusi? A Fine Balance. Interesanta?
Es tikko nesen sāku, bet ļoti, ļoti interesanti, jā. Ļoti okay. interesanti. Tas šis ir jāpieraksta zināšanas no Elīzes. Hello. ko tu parādi pati par sevi tā kā pateikt, kas ir bijusi tava augstākā karjeras virsotne līdz šim? Laikam tas EP collaboration ar šo brīnišķīgo producentu, ko es atklāšu, kad mums būs EP izdots. Ārā, jā. That's amazing! super exciting, super! Tālāk. Šis būs tāds trikie jautājums. Vai tev jebkād ir bijusi saķeršanās ar policiju Anglijā? Nē, nav. Nav bijusi. Drug dealer un es, ok, uzskaidu. Nope. I'm all good. A good girl. Kas ir tava mīļākā vieta Londonā, uz kurien tev vienmēr gribas iet, vai kas tevi iedvesmo, tā kā must go? Viena, ja godīgi, man nav tāda viena vieta, bet es vienkārši ļoti, ļoti, ļoti izbaudu vienkārši pastaigāties pa pilsētu. Tā vienatnē staigāt pieliņām. Mm-hmm. Man tas vienkārši iedvesmo, atbrīvo, rada jaunas idejas. Es vienkārši, jā, pilsēta vienkārši. Ir kaut kāds, varbūt, favorite rajons tev, vai es nezinu, tā kā... Barīgi, Battersea, Riverside. Jā, ļoti skaisti. Tas ir ļoti, ļoti, ļoti patīk, jā. Jā, man liekas, ka baigi svarīgi, nu, cik jau svarīgi, bet man pašā arī patīk, nu, kad tu kaut kur ūdeni redzi, tā kā tas ūdens arī bez šī tādu iedvesmu dod un nomierina. Jā, Battersea, Riverside, tāpat Chelsea, Marylebone. Mm-hmm. Jā, okay. Tieši arī domāju, Londona ir tik forša un tik skaista. Tā arī ir, jā. Un sevišķi tagad, kas pavasari naks, jau redzu daudziem kokiem parādās puķītes, tāds, pavasarīs! Jā. Nākamais jautājums. Kas ir tavs supervaronis? Mans supervaronis? Pirmais, kas man nāk prātā, ir Wonder Woman. Hey, hello! Hey, hello! Man arī dziesma par Wonder Woman, tā kā jā, definitely. Tā kā... Can relate. Ah, jā, pagaid, tev dziesma, kas jau bija iznākusi ārā, Wonder Woman. Nu, viņa bija vairāk tāds, tā kā, viņa pat nav officially iznākusi, viņa bija SoundCloud, bet es viņu esmu tā kā iznēmusi, bet es domāju... It could be a single. Ah, okay, okay. Interesant, yeah. Interesant. Hello. Wonder Woman. Hello. forši, forši. Kur tu ietu uz pirmo randiņu Londonā? Kur es ietu uz pirmo randiņu? Labi jautājumi. es noteikti ietu uz kaut kādu foršu bāriņu. Jā. Tu gribi zināt specifiski, kur tieši? Varbūt, nu, es nezinu, vai aptuveni tu varētu aprakstīt, kas tā varētu būt par vietu. Tā kā vairāk cozy angļu bā. Soho House. Forši cilvēki, cool vibe. Forši, jā. Un kas ir tavs, kurš ir tavs mīļākais restorāns Londonā? Man ļoti, ļoti, ļoti garšo... Milos, viņš ir, tas ir tā kā grieķu. Jā, zinu laikam, jā. Grieķu restorāns. Nu, katru dienu tu neiet tur, bet tiešām kādā svētku foršā dienā dievīgi. jā, bet es apzinu, ļoti ir interesanti tas, kad grieķu ēdienu nav nemaz tik daudz Londonā. Un tā kā, ja tu atrodi foršus spotus grieķu ēdienam, tas ir baigi kruta. Jo, man liekas, tieši es arī biju ievērojusi, tā kā nav daudz grieķu, tieši grieķu virtuves Londonā. Daudz itāļu, protams, spāņu, portugāļu. Mums jāaiziet uz turieni. Yes, let's go! Yes. Mums būs randiņš ar Elīzu. super, Elīza. Jā, let's go, absolutely. Tam, es nezinu, vai tu dzirdi, bet man kaimiņa tev ir šī kaut kādas jā. kaimiņas nedzirdu, tevi dzirdu. Izšķil. Nu, mēs arī palielam šobrīd varam jau noslēgt mūsu podcastu. Tiešām forša catch-ups ar tevīm, Elīza. Prieks dzirdēt par taviem jaunajiem ceļiem, notikumiem, uz ko teisi, sasniegumiem. Mēs nevaram vien sagaidīt tavu EP. Un jā, tā kā exciting. I know, jā, paldies tev, ka tu piezvanīji man, ka mēs parunājām ļoti, ļoti forši. Jā,
tā kā arī redzēt, ko tu dari un Un forši, ka mēs vienotu tā atbalstam, tā kā paldies tev. Jā, noteikti, un kā jau es arī vienmēr pasaku saviem klausītājiem vai skatītājiem, parasti apakšā mums ir visi linki uz sociālajiem tīkliem, un ieliksim arī jaunāko Elīzes singlu, lai jūs tad arī varat dzirdēt un noklausīties. Bet jā, lai to superīga filmēšana rītā, lai viss ir smūtlī, cikos to jāceļas? Nu, ceļos es āgri, es domāju, kādiem... Sešiem, jo rītdien tiešām ir daudz, kas jāizdara, bet jā, filmējam no 11-12. Ok, tad tu tā kā saki, ka varbūt tu pa lielam ikdienā centies celties agri. Man arī bija tas pats. Nu, es mēģinu, ja es gribu aiziet uz džim, es gribētu aiziet uz džim tā kā no 7 līdz 8, tad man diena sākās ap 9. Ok, super. Ja es varu piecelties sešos katru dienu, tas ir, nu, tas ir ideāli, bet tas nenotiek katru dienu. Protams, protams. Viss ir atkarīgs, kas ir noticis iepriekšējā vakarā. Tieši tā. Bet, nu jā, nu forši. Labi, nu tad varam nobeigt šo sarunu un tad jau tiekamies nākamo reizi ar jauniem singliem, jaunām vētrām. Un cerams, ka tu, varbūt pēc kāda laika mēs tevi pamanīsim kādus top 40 BBC music yeah, British Festival. Nu jā, cerēsim. Yeah, paldies tev, un lai tev forši nedēļa, un gaidīšu nākošu zvanu, un randiņš mīlēs. Randiņš mīlēs, ok, čau, čau! Čau!